Re, viss ēters ir te! Šo pašu tematu par termiņu uzturēšanās atļaujām mēs arī turpināsim, jo parlamenta darba kārtībā arī ir šis jautājums nonācis šajā dienā par to, kā imigrācijas likumu padarīt stingrāku, kas attiecas tieši gan uz Krievijas, gan uz Baltkrievijas pilsoņiem. Un mūsu kolēģi Madara Līcīte, kur seko norisēm parlamentā, par šīs dienas aktualitātēm arī gatava turpinājumā stāstīt. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Kā jau zināms, pedagogi ir lēmuši sākt pirmdienas streiku, un mums sarunai pievienojas bijusi izglītības ministra Saeimas ārpus frakcija deputāte Ilga Šaplinska. Labrīt, sakiet, kā vērtēt šo pedagogu lēmumu? Jā, labrīt, labs reids. Es atbalstu pedagogus, jo kādam droši vien liksies, ka tā ir tā kā kažoka maiņa. Uzreiz teikšu, ka man ienākot Saeimā, pirmais pie kā es atdūros pie tehniskā budžeta, kurā pedagoga atalgojuma kāpums vispār bija aizmirsts. Un, ja mēs ļoti precīzi atceramies, tad uzreiz tika piešķirt ļoti liela naudas summa virs 100 miljoniem mediķiem, un tas ir atmaksājies tieši tajā, kādu mēs redzam šobrīd video atalgojumu mediķim. Un tas nozīmē, ka arī šai Saeimai vēl ir spēkā pieņemt lēmumu par to, kas vidējā termiņā un arī nākamā gada budžetā ir ieliekams pedagoga algās. Un šī manipulēšana ar to, kas, piemēram, uz 21. Gadu ir izstrādāts un kā ir skolotāja atalgojuma modāls un noslodzes sabalansētība parādīta, ka, principā, vesels gads ir bijis vajadzīgs, lai atkal to pārstrādātu, nu, tas tikai rāda, ka arī 4 gadu laikā iesāktas lietas var ne tikai nobremzēt, bet atmest atpakaļ, nu, diezgan radikāli. Tāpēc šajā brīdī, kad skolotāja vecuma struktūra, otra lieta arī šī te infrastruktūra, digitālie mācību līdzekļi un viss, kas ir saistīts ar attālināto, kur ir pietrūcis šīs viedierītes un tā tālāk, un plus vēl arī jauniešu iedrošināšana, kur statistika liecina, ka viņi principā pat ja pabeidz studijas neiet mācīties uz, tas ir neiet strādāt skolā, tas viss liecina, ka krīze ir ne tikai nobriedus, bet Covid to ir pātrinājis, un visi dati liecina par to, ka mums ir ļoti dziļa izglītības krīze. Šis ir pēdējais brīdis, un tas nav tā, ka tas ir tikai pirms vēlēšanām, jo pirmkārt brīdinājums streiks jau bija pavasarī, otrkārt, kā es jau minu, 21. Gada aprīlī maijā bija izstrādāts modāls, ko atbalstīja gan sociālie partneri, gan pašvaldības savienība, tas bija tikai virzāms tālāk. Kā jums šķiet, ar ko šis streiks varētu beigties, tik ilgi viņš turpināsies? Es tomēr ļoti ceru, ka valdība un Līsda vienosies par kopīgu lēmumu. Un tas, kas ir šobrīd solīts par šo slodzes sabalansētību, tā ir pirmā soļa redakcija no 21. Gada izstrādātā modeļa. Vienīgi to atšķirību, ka tam bija jābūt jau pagājušā gada septembrī. Un tad šogad, principā, jau iestrādāts būtu 1500 kā vidējais atalgojums skolotājiem, pirmskolai un, principā, augstākā izglītība, bet drusku cits modēls darbojas. Un tāpēc man tā šķiet, ka valdībai ir jāsaprot, ka bez pietiekami lielas dotācijas, kā tā ir bijis mediķu atalgojumā, nav iespējams šobrīd vienkārši šo krīzi pārvarēt. Vēlreiz neatkārtošu tos argumentus, kādiem ir nosaukti. Cik dienas jūs prognozēt uz šis streiks nedēļu? Es domāju, ka jā, ka ar to vajadzētu pietikt, bet viss ir atkarīgs no tā arī, cik būs vienoti skolotāji un īpaši pirmskolā, jo ir skaidrs, ka skolas vecuma bērni priecāsies par brīvdienu mājās, bet vecāki noteikti uztrauksies par to, kā organizēt savu darbu, bet mums ir Covid pieredze, un mēs noteikti neesam jau ar, jāsaka, pirmo reizi ar pīpi uz jumta, un es domāju, ka arī vecāki ļoti labi saprot, ka tieši no skolotāja, kurš iet klasē ar smaidu, kurš nedomā, kā viņš samaksās rēķinus, kā viņš izdzīvos, vai viņš savu bērnu palaidīs skolā, ja? Ka no tā ir ļoti lielā mērā atkarīgs, kāds ir klimats klasē, kāda ir attieksme pret mācībām, cik ir motivēts bērns un kāds ir beigalā arī rezultāts. Tagad, kā vērtēt izskanējušās runas par to, ka vajadzētu pagarināt mācību gadu? Es esmu pret mācību gadu pagarināšanu. Es uzskatu, ka šobrīd ir tiešām jāpabeidz reforma, kas ir iesākta, un es esmu tikai par tādu, pat ne pagarinājumu, bet dienas nometnes principu, piedzīvojuma spēles principu, kurā nevis tiek saglabāta mācību priekšmetu struktūra, bet kurā patiešām vai nu dzīves prasmes tiek apgūts, vai ar spēles, ar nometnes elementiem bērnam ir liederīgi pavadīts laiks, kurā viņš atkārto un praktiski izmanto iegūtās zināšanas un prasmes. Jūs pat esat arī augstskolas pasniedzēji, un te jau visas partijas priekšvēlēšana laikā sola papildus finansējumu augstākā izglītībai. Tā jums šķiet, cik reāli?
Es domāju, diezgan reāli. Atskatāmies uz 2018. Gadu. Kārlis Šadurskis tajā brīdī ir izglītības ministrs. Un neskatoties uz to, ka viņš aizmirst ielikt atalgojumu pedagogiem, augstākajai izglītībai ir iedots noteikts miljonu skaits, kas principā pirmajā gadā nodrošina arī to, ka šis te pieaugums, lai arī neliels, bet augstākās izglītības budžetā ir. Un šobrīd ir tā kā pamatojums, reforma notiek, padomas ir izveidotas, mums gan tieši nākamajā nedēļā izglītības komisijā es esmu ierosinājis sarunu par rektoru vēlēšanām, jo indikācijas, kas nāk no vairākām augstskolām, neliecina, ka padomas darbojas produktīvi un vismaz atvērti un internacionalizācijas virzienā. Un līdz ar to jau pirmajos dokumentos bija parādījies, ka 30 miljoni izglītības un zinātnes ministrija prasa kā prioritāru budžetu finansējumu tieši augstākai izglītībai. Tas gan neaiziet uz atalgojumu pasniedzējiem. Tā ir budžeta vietas stiprināšana, kas nozīmē, ka tur tikai daļa summas aiziet docētājiem. Un visbeidzot, jūs esat nolēmusi nekandidēt nākamās saimas vēlēšanās. Ar kādām domām jūs atcerēsieties šo? Mēs tikai neejam uz domas vēlēšanās. Acīm redzot, kolēģi, acīm redzot, mēs bija... Jā, atvainojiet, ar kādām jā, domām? Jūs... Tā situācija ir tāda, ka es noteikti ļoti pozitīvi atcerēšos ministrēšanas laiku, kādēļ tādēļ, ka tur bija ļoti acīm daudz redzot, iespējas. Acīm redzot, tikšu jums var sarunu, visu labu. Jā, paldies, paldies. Nu, arī tā. Tāda ir Rīga. Neko darīt. Dzīvraida. Un tāda ir tieši raida. Rīga. Rīga, man Rīga. Tā.